Stopiņu komanda ir ļoti pārliecinoša turnīra tabulas līderi, savukārt Salspils klubs ieņem pirmspēdējo piekto vietu. Viesas dominēja jau no spēles sākuma, vārds gūstot gan ātrijos, gan pozicionālajos uzbrukumos. Mainietis pretinieču vārdsardas pārspēja ļoti reti, pārsvarā pēc viņu pieļautajām kļūdām. Favorīšu pārsvars bija ļoti liels, neatstājot Salspils meitenē nekādas izredzes. Galgalā Stopiņu rokas bumbas meistars svinēja pārliecinošāko uzvaru šajā sezonā ar 50-17. Īsti uz to rezultātu baigi nestos, vienkārši tā spēle aiziet tādā ātrumā un tādās emocijās, kad īsti to rezultātu tikai ieraugu. Tagad tā, nu skatoties, veigās pašās. Pēc šī panākuma Stopiņu komanda otrajā vietā esošo Latgoles vienību apsteidz par 4 punktiem, bet Salspils vienība joprojām ir 5. vietā.